Tagad gan mums studijā pievienojusies aktrise Laila Saliņa un aktieris Gundars Silakartiņš. Labrīt! Labrīt! Un stāsts ir par to, ka ir tapusi muzikāla izrāde Elles ķēķis, kas svēsta par savulaik trimdā dzīvojušiem Latvijas kultūras darbiniekiem. Elles ķēķis, kāpēc tā? Nu, tieši tā, pēc otrā pasaules kara tātad daudzi latvieši nonāca Amerikā un Ņujorkā, un tur tātad 50. Gados iesākās šāda jauna, interesanta, neparasta mākslinieku grupa, un viņi satikās vienā Ņujorkas ostas rajonā, kuram nosaukums bija Hell's Kitchen, ko tad latviešu dzejnieki iztulkoja par Elles ķēķi, un tādā šo nosaukumu šī grupa kļuva pazīstama tādā. Vai mēs uz viņiem varam skatīties arī kā tādiem sava veida netiešās pretošanās kustības dalībniekiem okupācijai? Nu, es domāju, tamdēļ viņi atstāja Latviju. Tur būdam, es domāju, viņi vienkārši centās uzturēt savu latvietību, savu valodu, dzīvu kultūru. Un viņus tieši ļoti iespaidoja arī, protams, arī Amerikas kultūru, Rietumu Eiropas kultūru, tad jaunākie virzieni. Tātad viņi tādā veidā varēja savienot savu latviešu identitāti ar šādiem jauniem mākslas virzieniem. Gundar, tas nav mūzikls, bet tā ir muzikāla izrāde. Tā ir muzikāla izrāde, jā. Tā ir arī mazliet neparasta izrāde, šķiet. Neparasta? Varbūt, es nezinu. Cerams. Dažādi elementi. Tur ir dažādi elementi, jā. Ir video elementi, foto, video, ir dziesmas, ir dzēja. Mēs arī iepazīstināsim ar trimdas māksliniekiem. Varēs apskatīties Sigurda Vīdzirkstes Melno sauli. Ļoti brīnišķīgs darbs. Un principā tas ir tāds ieskats trimdas mākslinieku darbos un dzīvē, kā viņi dzīvoja. Un viņi jau bija ļoti dzīvi cilvēki ar bohēmu, ar visu pārējo, kas jau, mums ir pazīstams. Mēs cenšamies šo bohēmiskās noskaņas arī tādā mazliet tādā Vieglā, brīžam pat halucinatoriskā veidā izveidot teātra laikā. Tad viss tam mazliet dīvaini izmainās. Daudzoties. Jā, daudzamies. Gundar, vai šeit trimdas mākslinieki bija arī jums jaunatklājums? Jā, man tas bija liels tāds pirmatklājums, bet es vairāk, kad iesaistījos šajā projektā, man vairāk tas patika tas, ka šī izrāde būtībā ir par latviešu radošo garu. Jo, lai kur mēs būtu latvieši, un mēs esam daudzās pasaules malās, mēs to radīt prieku vienmēr saglabājam. Un kā jūs paši teicāt, tā ir arī tāda izbraukuma izrāde, un tad pirmizrāde 9. Maijā Limbažos, tad 10. Maijs Saldus, tad 17. Dobele, tad 29. Vef, tad 23. Jā, aizskrēja papriekš. 23. Vēles atpirms tam Liepājā, tad 24. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā un Ungurmuižā 26. Un būs arī izstāde. Vefā, jā. Jā, gribiem pieminēt, ka 15. Maijā uz mēnesi būs Vefas kultūras pilī izstāde par Elles ķēķi, un es ļoti iesaku tādiem, kas grib painteresēties par šo laiku, aiziet, jo tur būs ļoti bagātīgi parādīt visu šī vide, un es domāju, tas dod kaut kādu tādu kontekstu šai izrādei. Tātad tas būs izstāde un pēc tam izrāde, vai otrādā? Jā. Mēs sakam lielu paldies, ka bijāt šorīt mūsu studijā. Paldies.